Re, viss ēters ir te! Uzsvarot stipru valsts institūciju un arī konstitūcijas lomu demokrātijas sargāšanā, valsts prezidents Egils Levits Minhenes drošības konferencē arī paudis kritiku kaimiņu valsts Krievijas gatavībai izmantot spēka paņēmienus, lai īstenotu politiskos mērķus. Vienlaikus pašā Krievijā likumdevēji ierosinājuši vēl vienu veidu, kā pašreizējais prezidents varētu saglabāt oficiālu statusu arī pēc prezidentūras termiņa beigām. Vai Krievijas politikā gaidāmas kādas pārmaiņas un kā pašlaik raksturojamas mūsu valstu attiecības ar kaimiņiem? Pie mums šorīt Latvijas vēstnieks Krievijā Māris Riekstiņš. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Tomēr sāksim varbūt ar tām lietām, kas ir taustāmākās un saprotamākās, jo politiku bieži vien var sasmaržot, bet, kā saka, sataustīt varbūt reizēm ir grūtāk. Par saimniecisko un pragmatisko mūsu attiecību pusi, nu diezgan silta ziema mums ir. Pašlaik, cik šīs siltās ziemas kontekstā tās attiecības, kas arī ir saistītas varbūt ar klimatu, es ceru, ved uz tranzītu pusi, cik tās ir siltas, teiksim tā, ar Krieviju? Es domāju, ka mūsu saimnieciskās attiecības ar Krieviju, protams, nosaka mūsu geogrāfija. Un lielā mērā es šīs attiecības nosauju par 3T attiecībām – transporta, tirdzniecība, turisms. Un ja mēs paraugamies uz katru šo te nozari, piemēram, pagājušā gadā un iepratīm iepriekšējiem gadiem, tad mēs redzam, ka tirdzniecībā, divpusējā tirdzniecība Krievija pieaug. Pagājušajā gadā varbūt izaugsmes tempi nebija tik liela kā 17. un 18. Gadā, bet tomēr ir pieaugoša tirdzniecība. Tirdzniecība kopā ar precēm un pakalpojumiem ar Krieviju sasniedz vairāk kā 3,2 miljārdus eiro, kas ir ļoti zolīts apjoms. Transporta nozare, neapšaubām, kā es saku, geogrāfija nosaka, ka tā ir prioritāra mūsu attiecībās. Ja mēs atkal paraugamies sausā statistikā un mazāk emocionāli, tad, piemēram, pagājušajā gadā ļoti labi gājas ir aviopārvadājumos ar Latviju un Krieviju pasažieru skaits, kas ir pārvadāts, ir pieaudzis par 18%. Tas ir tiešām daudz gadu griezumā. Kā var redzēt, mūsu aviokompānija Air Baltic ir diezgan nu, tādi, var teikt, agresīvi varbūt plāni paplašināt savienojumu skaitu. Šobrīd tā, protams, ir Maskava, Pēterburga, vasaras sezonā Kazaņa, Soči un Kaļiņingrada. Šogad vasarā nāks klāt vēl viens savienojums ar Jekaterinburgu, tā kā kompānija redz perspektīvu. Autopārvadātājiem katru gadu gada beigās mēs apmaināmies ar Latviju un Krieviju ar papildus autopārvadātāju atļaujām, lai varētu veikt kravu pārvadājumus. Arī ostu ziņā, lai gan var teikt, ka samazinājums iepratiem 18. Gadam ir, bet tas nav tik būtisks, lai mēs, kā saka, kristu panikā, jo pagājušā gada rādītāji rada, ka ir apmēram 72 miljonu tonu kravu, kas ir pārkrauts caur Latvijas ostām. Ja salīdzina visu triju Baltijas valstu ostas, kas kopumā pārkrauc 141 miljonu tonu, Latvija 72, tad mēs redzam, ka Latvija ir tūp pie 50% no visu Baltijas valstu ostām. Liela daļa no tā nāk no Krievijas vai saistībā ar Krieviju. Latvijas dzelzceļa pārvadājumos Krievijas kravu daļa ir apmēram 70%. Tā kā lietas attīstās, protams, ka tās attīstās konkurences apstākļos, visi vēlās nopelnīt. Nu šeit droši vien tas uzreiz ir jautājums, jā, konkurences apstākļi, biznesa loģika, bet ar Krieviju vienmēr mēs esam kaut kā tā mēģinājuši laipot, nu, ka tur mums tas stāsts diezgan īpašs, jo no vienas puses, ka mēs zinām, gan veterinārais dienests reizēm izdod kaut kādas rīkojumus, kas pēkšņi izrādās kādas normas netiek no ievērotas, pēc tam atkal viņas tiek ievērotas, kad politiskais klimats atmaisa. Krievijā šī varbūt politikas ietekme uz ekonomiskiem risinājumiem varbūt lielākā vienā otrā citā valstī, bet tomēr, es domāju, ka ļoti daudziem uzņēmējiem, kad viņi veic savus biznesa darījumus, viņi tomēr raugās arī uz ekonomisko izdevīgumu. Tā kā es domāju, ka tā nozare, kas saistās ar tranzītu, viņa joprojām būs ļoti svarīga mūsu divpusējās attiecībās. Un pēdējais turisms. Turisms arī katru gadu ir pieaugošs, to mēs redzam no izsniegtajām vīzām Latvijas konsulārās iestādēs Krievijā. Mēs arī ar ārpakalpojumu palīdzību apkalpojam vai pieņemam ceļotāju dokumentus 57. Krievijas pilsētās. Un katru gadu, ja mēs raugamies 17., 18., 19. Gads, mēs redzam, ka pieaugums ir apmēram 8-9% vairāk izsniegtu vīzu salīdzinot ar iepriekšējo gadu. Tā kā, es domāju, tas ir ļoti svarīgi, ka cilvēki paši atbrauc pie mums, redz, kā mēs dzīvojam, kāda ir mūsu arhitektūra, kāda ir mūsu virtuve, ko rāda pie mums teātros, kāda ir mūsu daba.
un tas ir daudz, daudz vērtīgāk priekš Krievijas iedzīvotājiem nekā smelties iespaidus par Latviju bieži vien politizētos propagandas raidījumos, kā diemžēl ir vērojami Krievijas televīzijā. Ja mēs runājam par norisēm pašā Krievijā, tad, kā jau arī esam pieminējuši ziņās, ka Krievijas likumdevēja rosina Vladimiru Putinu iecelt par mūža senatoru, arī skanējis par valsts padomes, pilnvaru paplašināšanu jautājums par iespējamiem konstitūcijas labojumiem, par ko varētu tātad lemt vēl aprīlī. Vai tas nozīmē, ka mēs varam arī kādas būtiskas pārmaiņas, vai tieši otrādi nekādas lielas pārmaiņas Krievijas politikā tuvākā laikā nesagaidīt? Es būtu ļoti piesardzīgs šobrīd sniegt kādas prognozes dēļ tā apstākļa, ka faktiski tas process, kas saistās ar konstitūcijas grozījumiem, ir tikko uzsācies. Prezidents Putins izmantoja savu uzrunu federācijas padomē janvāra mēnesī, lai ņemtu iniciatīvu, ja tā var teikt, savās rokās un veiktu vai piedāvātu reformas, zināmā mērā reaģējot uz tādu pieaugošu neapmierinātību Krievijas sabiedrībā, kas ir vairāk gadu garumā uzkrājusies. Ir jāapzinās, ka Krievijas iedzīvotāji reālie ienākumi samazinās jau 5 gadus pēc kārtas. Bija liela neapmierinātība ar pensiju reformu, un daudzi to saistīja ar līdzinējo valdības darbu. Ne tik daudz ar prezidenta darbu, lai gan arī prezidenta reitings salīdzinoši sāka kristies. Prezidents Putins, kā saka, ņēma iniciatīvu savās rokās un piedāvāja reformas. Nomainīja valdību, vismaz daļēji, nomainīja varbūt tādus ministrus, kas sabiedrības acīs asociējās ar problēmām, nu, piemēram, tos cilvēkus, kas ir atbildīgi par Krievijas sportistu šo dopinga skandālu, un piedāvāja arī reformas un grozījumus konstitūcijā. Šobrīd tas process īstenībā ir pašā sākumā tādā ziņā, ka ir valsts domē noticis pirmais lasījums, un arī pirmā lasījumā apspriestie priekšlikumi ir jau atšķirīgi no tā, ko prezidents Putins pieteica savā uzrunā. Tagad darbojās tā 70 vairāk cilvēku komisija, kas mēģina apkopot idejas un piedāvājumus no dažādiem Krievijas sabiedrības slāņiem. Un līdz ar to es tiešām nogaidītu līdz pēdējām lasījumam, līdz tam tai versijai, kas tad beigās tiks parakstīta. Un tas process arī īstenībā ir diezgan interesants, jo tad būs skatīšana valsts domē un tad ir federācijas padome. Bet ņemot vairā to ierosinātāju, kas nāk. Un tad parakstīs prezidents un pēc tam tad dos vēl tautai nobalsot, kas arī diezgan īpatnēji izvēlēts ceļu šo, jo tautas nobalsošana Krievijas likumdošanā nav atrunāta. Ko tas īsti nozīmē? Viņi neiet referendumu ceļ, par ko ir likums, bet, protams, referendums prasa savāt kvorumu un prasa šajā te balsojumā panākt zināmu balsu skaitu. Līdz ar to tautas nobalsošana varbūt ir tāds politisks solis, bet viņš jau nebūs juridiski saistošs rezultāts. Līdz ar to spekulācijas par to, vai prezidents Putins un kurā vietā viņš pēc 24. Gada varētu atrasties Krievijas valsts pārvaldē, es domāju, ir pilnīgi priekšlaicīgi. Prezidentam Putinam vēl ir 4 gadi, ko strādāt, līdz viņa patreizējo termiņu beigām. Tagad Krievijas... tās runas arī par antikonstitucionāliem apvērsumiem, par ko Krievijas opozīcija runā. Tas, protams, viņai pašiem ir sava politika, savi spriedumi un sava vide, bet domāju, arī pārāk. Es domāju, ka šobrīd tie piedāvājumi, kādi izskan saistībā konstitūcijas grozījumiem, ir tajos ļoti grūti nolasīt prezidenta Putina, ja tāda būtu vēlme kaut kā uzurpēt varu vēl pēc viņa termiņa beigām. Līdz ar to vienam caurmēr vēlētājam, viņš tur neatrod to, ko varbūt mēģina kāds teikt, ka šis ir mēģinājums prezidentam Putinam valdīt līdz mūža galam. To grozījumos izlasīt nevar. Redzēsim gala tekstu, vai viņi tos varēs izlasīt vai nevarēs izlasīt kaut ko līdzīgu, bet es, kā es jau teicu, prezidenta Putinam šajā amatā ir vēl pietiekoši daudz laika. Ārpolitika viņa rokās, kā mēs redzam, ministri, kas ir atbildīgi par ārpolitiku un drošības politiku, Lavrovs un Šoigu, viņi palikušies savos amatavos, tā kā attiecībā uz ārpolitiku es nesagaidītu lielas izmaiņas, un arī Latvijas Krievijas ārpolitika jāskatās kopējā rietumu Krievijas ārpolitikas vai attiecību kontekstā, un protams, šīs attiecības apgrūtināts ar notikumiem Ukrainā, ar Krimas aneksiju, tā kā tas ir tas konteksts, kurā mēs atrodamies.
Un vēl noslēgumā gribam pajautāt par vēl kādām attiecībām, proti par attiecībām starp Krieviju un Baltkrieviju. Aleksandrs Lukašenko, nesen skarbi izteicies, ka Krievija vēlas Baltkrieviju aprīt no ar tādiem epitetiem. Vai jūs redzat, kurā virzienā tas varētu iet, vai tā paliks vairāk tāda retorika, un, piemēram, ja tas aiziet tiešām līdz kaut kādām praktiskām lietām, vai tas var radīt kaut kādus sarežģījumus arī, piemēram, mums, nu kā ciešiem Baltkrievijas partneriem tirdzniecībā vai kaut kādās citās jomās? Es esmu ievērojis neapšaubām šos te presē atreferētos prezidenta Lukašenko izteikumus. Es domāju, ka tā varbūt vairāk šobrīd politiska retorika. Skaidrs, ka tās diskusijas ar Krieviju un Baltkrieviju par ciešāku savstarpēju integrāciju, viņas jau ir ļoti ilgstoši notiek. Un no vienas puses mēs redzam it kā vēlmi apvienot vai integrēt ekonomiku, ciešākā sadarbībā, bet tai pašā laikā politiskā ziņā tā apusējā izpratne par to, kāda būtu šī te integrācija, identiska nav. Es domāju, ka mums ir acīm redzot jāpagaida vēl kāds laiciņš, lai saprastu, vai tiešām prezidenta Lukašenko tajā piesauktajā Krievijas ļoti uztaigā spiedienā apvienot valsts, vai tam ir tālajošāks pamats. Es domāju, ka diez vai mēs varam raudzīties uz priekšu nākošo pāris gadu perspektīvā un sagaidīt, ka tiešām šīs te valsts apvienosies. Man nav tāda informācija, kas liek tā domāt. Bet mums svarīgākais uz mūsu pašu trim T, atskatoties transports, tirdzniecību un turismus, ka īs rezumējot, nav tik slikti, kā reizēm mēs varbūt gribētu to mālēt. Es domāju, ka mums jābūt ir objektīviem, jāskatās ir uz statistikas rādītājiem, tie varbūt nav emocionāli, tie var sausi. Bet tie parāda to reālo ainu, un Krievija, kā mūsu ekonomiskais sadarbības partneris, ir joprojām pietiekoši nozīmīgs. Viņš nav numur viens, numur divi, bet pirmajā piecniekā viņš ir pēdējo gadu laikā vienmēr bijis. Un es domāju, ka mums pietiekoši skaidru stāju un ar pašcieņu ir šīs attiecības arī jāveido turpmāk. Latvijas vēstnieks Krievijā Māris Riekstiņš, paldies par sarunu šorīt. Paldies jums.